Sveiki, mani sauc Vita. Uz inkontieres aizbrauc tāpēc, ka man bija mazvērtība, nepiedošana, un pēc inkontieres ar to tiku veiksmīgi galā cauri. Un man pasliktinājās attiecības personīgās ar Dievu. Tagad tās ir uzlabojušās, un es varu pilnvērtīgi nodoties Dievam un grupiņai, kalpošanai, un es ticu un zinu, ka man viss izdosies, un arī fiziska dziedināšana man bija mugura vairs nesāp, un arī bija ar acīm problēmas, bija, nu, kā saka, sliktāk redz, un tagad man viss ir kārtībā. Tā kā droši, lai cilvēki brauc uz inkonteru, lai nebaidās. Paldies!